Sveiks, Oskar! Čau! Ko tu dari? Tikko pabeidzu ierakstīt podcasta epizodu. Lieliski! Pastāsti, kas pašreiz tava darba kārtībā ir prioritāte? Kā jau katru dienu, piegādāt klientiem to, kas viss ir. Viss to, kas ir apsolīts. Ja tu varētu atgriezties skolas solā, kuru mācību priekšmetu tu cītīgāk mācītos? 100% ekonomika un finanses. Nekā dzīves skola nespēja piegādāt to, kas mums būtu jāzina. Vai pastāstīsi par situāciju, kurā es vairāk šaubījies, taču uzdrīkstējies un kaut ko iemācījies? Tā bija viena situācija, kad mēs pandēmijas laikā izlēmām iegādāties jaunu sporta zāli. Diezgan traks lēmums, bet zini, viens no labākajiem mūsu dzīvēs. Oskar, tu ļoti daudz pārvietojies. Kur tu dodies tagad? Es īstenībā jau dodos uz nākošo tikšanos. Kura ir neprātīgākā vieta, no kuras esi strādājis? Zini, mēs vienreiz ar sievu bijām devušies ceļojumā, un mēs braukājām ar tādu mazu prāmīti gar Grieķijas salām, un mums blakus lēkāja delfīna, un mēs tikmēr ar sievu atbildējām klientiem uz e-pastiem. Izklausās aizraujoši. Klau, tu supervaroņiem tici? Jā, pavisam noteikti. Bet kura tad ir tava uzņēmēja spēja, superspēja? Zini, es domāju, ka tā ir spēja ātri adaptēties. Ir sevišķi mirkļos, kad ir veidojušies kaut kāds sarežģījums vai problēmas, un zini, tajā kritiskajā mirklī tev ir jāpieņem ātrs, bet loģisks lēmums.